Padomju gados abonementu Dailes teātrī varēja iegūt teju tikai caur pazīšanos, var sakot, deficīta prece. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas abonementu sistēma šajā teātrī arī saglabājās. Proti, samaksā iepriekš par noteiktu skaitu reižu izrāžu apmeklējumu un alleš sēdi tajā pašā rindā un tajā pašā vietā. Nevar noliegt, ka ģimenes, kur abonements ir vairākus gadu desmitus, došanās uz teātru vienmēr, ieņemot tās pašas vietas, ir ar zināmu sentimentu. Apvīta tradīcija. Daudzi pārmantoja šo abonementu arī no vecākiem un pat vecvecākiem. Kad mūsu dzīves sāka regulēt Covid-pandēmiju, tad Dailes teātris abonementus slēdza, atmaksāja skatītājiem iemaksāto naudu un apsolīja. Tiklīdz dzīve atgriezīsies vecajās sliedēs, tos atjaunos. Bet ar kādiem nosacījumiem? Turpina Jana Vītoliņa. Marta beigās abonementu īpašnieki saņēma zvanu no Dailes teātra personāla. Covid-pandēmijas laikā slēgtie abonementi tiek atjaunoti. Pēc divām nedēļām sekojas vēl viens zvans. Kur paziņo? Jūsu abonements netiek atjaunots, ceturtā rinda vispār nebūs. Jūs variet iecitāties rindā. Es saku, tas ir nekorekti, tas ir ļoti nezolīti no teātra puses. Tāds ir uzstādījums, variet paprasiet bērniem, lai pasūti internetā. Lilijas kundze 90. Gadu sākumā ir izstāvējusi rindu pie kases, lai iegādātos abonementu. Kad paredzēto izrāžu skaits noskatīts, saņēmusi zvanu no teātra ar uzaicinājumu, ka jādodas uz kasi abonements atjaunot. Pēc telefona zvana šī gada marta beigās bijusi pārliecināta, ka arī šoreiz viss noritēs kā ierasts. Mēs abi vīri bijām ļoti priecīgi, jo mūsu vecumā tas ir faktiski vienīgais prieks, jo opera ir ļoti dārga, kaut gan agrāk mēs gājām uz visiem teātriem, visām operām. Bet Dailes teātris ir mūsu mīļākais teātris. Es esmu izgājis cauri Smiļģa režijai, Pētersona režijai, Liniņa režijai, Džilindžera režijai, tagad pie Kairiša. Es esmu apstādināta. Dailes teātra direktors Juris Žagars skaidro, ka tik zibenīgi mainīja domas teātra vadībai likuši juridiski apsvērumi. Kad sākuši apzvanīt abonamentu īpašniekus, aicinotos atjaunot abonamentus, pēkšņi sarosījušies skatītāji, kuriem abonamenta Dailē līdz šim nav bijis. Mēs saņēmām signāls no abonamentu pircējiem, kuriem nav iepriekš bijis abonaments, ka tas ir diskriminējoši, jo viņi arī grib nopirkt tieši tajās pašās vietās, viņi ir gatavi tūlīt pirkt. Un kāpēc kādam ir šāda privileģija nopirkt abonementu bez rindas un tajā pašā vietā, un pārējiem nav. Dailes teātra vadība vērsusies ar jautājumu patērētāju tiesību aizsardzības centrā. Vai ir risks, ka šādā veidā atjaunojot abonamentus bez rindas iepriekšējiem to īpašniekiem, viņi diskriminē pārējos skatītājus? No centra saņemt apstiprinošu atbildi un ieteikumus pēc detalizētākā situācijas izvērtējuma vērsties tiesību sarga birojā. Mēs būtu varējuši praktizēt iepriekšējo kārtību, ja būtu kāds līgums ar šiem abonamentu īpašniekiem, vecajiem abonamentu īpašniekiem, kas viņam šādas tiesības paģēra, kas viņam ļauj šādas tiesības izmantot. Es sazinājos ar iepriekšējo teātru vadību, šādi noteikumi nekad nav bijuši un šāds līgums nekad nav bijis izstrādāts. Attiecīgi, mums ir dots uzdevums, arī ieteikums no patērētāja tiesību aizsardzības biroja šāds noteikums izstrādāt. Nu, mēs tāds noteikums izstrādāsim. Un tirgosim jaunos abonamentus jau ar zināmiem noteikumiem. Tikmēr Lilijas kundze, kura savulaik strādājusi atbildīgā amatā ekonomikas ministrijā un stāvējusi pie patērētāja tiesību aizsardzības centra šūpuļa, apgalvo, arī mutisks līgums ar patērētāju ir līgums. Es pērku abonamentu, Dailes teātris saņem visus manus personas datus. Tas ir mans mutisks līgums ar Dailes teātri. Tāda abonamenta sistēma ir no mūsu atjaunotās brīvvalsts pastāvēšanas gadiem. Ja Žagar kungs to vienpersonīgi maina, ja viņš uzskata, ka pensionāriem nav vietas viņa teātri, tad atklāt sakot, es jūtos, godīgi sakot, apspļaudīta. Tādu nostādi pret Dailes teātri. Klientiem, faniem, kas tiešām
zvano pa teātru. Juris Žagars atzīst, ka tā bijusi kļūda steigties izziņot, ka var gan atjaunot abonementu, gan arī to, ka šī iespēja būs abonentiem, kuriem vietas ir pirmajās četrās rindās. Tā man ir jāuzņemās, tā bija arī zināmā mērā mana kļūda, ka es devu akceptu apzvanīt šos cilvēkus, un tā kā mēs ejam uz priekšu, izanalizējot šīs nākamās sezonas repertuāru, tajā brīdī arī bija skaidrs, kas ir repertuārā, mēs sapratām, ka tur arī ir zināma draudu attiecībā uz šīm četrām rindām. Izrāžu scenogrāfiskais risinājums nereti pieprasa pagarināt skatuvi, tādēļ pirmās četras rindas var nebūt pieejamas, ka arī no tām ir sarežģīti salasīt titrus angļu valodā. Šo un vēl citu apsvērumu dēļ abonements pirmajās četrās rindās tirgots netiks. Daudz izrādes ir bijušas ar pagarināto skatuvi. Mums paziņo, ka būs pagarinātā skatuve, ka mēs Dailes teātrī varam dabūt uz šo izrādi biļetes. Citā vietā. Es aizēju uz kasi, parādu savu abonumentu, man parādu, kādas brīvās vietas ir, un es abūnu savus divus biļetes. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs viennozīmīgi nevar apstiprināt, vai klienta mutiska vienošanās ar teātri arī ir uzskatāma par līgumu. Droši vien to varētu izmantot tiesā par šādu jautājumu strīdoties, jo mutisku līgumu savukārt kādā, nu teiksim, mums kā uzraudzības iestādē viennozīmīgi ar mutisku līgumu būtu pagrūti to tiešām konstatēt, ka tāds ir, vai tiešām kas tur ir solīts. Taču centra direktore piekrīt, ka šā brīža neglīto situāciju teātris varēja risināt daudz korektāk un izmaiņas sistēmā ieviest pēc tam. Manā skatījumā tā nav laba praksa no komersanta. Es domāju, ka cilvēkiem, kam viņi piezvanīja, viņiem principā vajadzēja dot šo iespēju un tad attiecīgi to maiņu varbūt procesu darīt vēlāk, ja tāda kļūda ir izdarīta. Raidījums ceturtā studija Dailes teātrī bija dienā, kad tirdzniecībā no jauna tika piedāvāti abonementi uz nākamajiem četriem jauniestudējumiem. Meita bija piedāvājusi iegādāties Lilijas kundzei jaunu abonementu. Es vairāk negribu. Es jūtos tik aizkārta, ja? Kad es neesmu vairs spējīgi atvert Dailes teātru durvis. Lai arī Dailes teātra pārstāvji ir katram personīgi atvainojušies, teātris saņem ļoti daudz bijušo abonementu īpašnieku rūgtuma pilnas vēstules. Jana Vītoliņa, Mārtiņš Avots, Artjoms Kočarjans, 4. studija.